Re, viss ēters ir te! Ja jums būtu jāizvēlās dzīvot pirmajā vai piektajā stāvā, kur jūs izvēlētu? Pirmajā. Tā esmu dzīvojis. Kā ir? Sākumā liekas, ka jocīgi, bet pēc tam sāk dzīvot ar ļoti ērti. Kur klusāks piektajā? Pieruj. Pirmais. Pačimu? Kāpēc? Tāpēc, ka grūti uzkāpt. Tāda izvēle laikā mūsu vecuma dēļ. Labāk piektajā. Jā, pirmā stāvā negribas. Dzīvot pirmajā stāvā negrib tie, kuri ir nobežījušies par savu un savu īpašumu drošību. Jo ikvienam ļaundarim teorētiski un praktiski vieglāk par mērķi izraudzīties pirmo stāvu. Savukārt piektajā stāvā nedzīvotu tie, kam nav pa spēkam regulāri kāpt tik augstu, jo standarta piecstāvenais lifta nav. Skatītāja Māra mums raksta. Sijā Eko Baltija vide piedāvā savākt un bez maksas izvest jebkāda veida nolietotās elektrotehnikas, veļas mašīnas, televizorus, leduskapjus, plītis, datorus, monitorus, telefonus un tā tālāk. Vien tik pa to, ka dzīvoju piektā stāvā, jāmaksā 20 eiro. Vai tas ir sots? Tad jau pakalpojums vairs nebūs bez maksas. Kā stāsta Eko Baltija vide vadītājs, bezmaksas nolietoto elektropreču izvešanas pakalpojumu izmanto ļoti daudzi, gan galvaspilsētas, gan tuvāko rajonu iedzīvotāji. Dienā esot no 20 līdz 25 izsaukumiem, kur savāc ap 2 tonnām dažādu vecu elektronisku sadzīves priekšmetu. Lai arī ir runa par gan mums, gan mūsu planētas nākotnē tik ļoti nepieciešamo atkritumu šķirošanu, savākšanas pakalpojuma piedāvājums ir tāds pats, kā tad, ja iedzīvotājs iegādājas jaunu mēbeli vai lielizmēra sadzīves tehniku. Eko Baltija vide elektronikas bezmaksas izvešanu Rīgā un vairākos pierīgas novados nodrošina no konkrētās adreses. Ja mēs runājam par daudz dzīvokļu namiem tieši, tad namā, ja ir lifts, tad šī izvešana arī ir bez maksas. Bet ir gadījumi, ka daudz dzīvokļu namos lifta nav. Kā piemēram šīs kundzes gadījumā, tad viņi dzīvo piektajā stāvā. Un tad sākot ar 3. stāvu, mēs piemērojam samaksu par krāvēju pakalpojumu. Protams, ka tas cilvēkiem varbūt ir mazliet sāpīgi, bet šeit ir jāatcerās tāda lieta, ka ar šo bezmaksas elektronikas izvešanu mēs principā ļaujam cilvēkiem šķirot atkritumus. Ja nolietotā elektrotehnika tiks vienkārši atstāta pie miskastēm, tad vēlāk iedzīvotājiem par tās izvešanu būs jāmaksā. Patērētāju tiesību aizsardzības centrā netiek saņemtas sūdzības par to, ka smagu preču aizvešana vai izvešana augstāko stāvu iedzīvotājiem izmaksā dārgāk nekā tiem, kuri šo pašu preci pērk vai vēlas nodot dzīvodami pirmajā stāvā, jo ar nelielo, bet tomēr dzīves netaisnību acīmredzot augstāko stāvu iedzīvotāji ir samierinājušies. Tad, ja reklāmā jau ir atrunāts par to, kādos gadījumos kaut kas ir bez maksas, tad tai nevajadzētu būt problēmai, ja tā reklāma norāda to, kad viss pilnīgi ir bez maksas un beigās izrādās, ka nav, tad pirmais patērētājs jāvar vienkārši neizmantot pakalpojumus, otrais to reklāmu un to informāciju, kas ir bijusi. Protams, patērētājs var iesniegt arī centrāli, lai tad mums kolēģi varētu apskatīt, vai šāda veida reklāma kaut kādā veidā nemaldina patērētājs. Iesākumā atverot Eko Baltija vide piedāvājumu, balts uz zaļa tiek aicināts – piesaki bezmaksas izvešanu. Tāpēc saprotams, kāpēc piektā stāva iedzīvotāja sirds laimē notrīsēja, taču pāris rindkopu zemāk atrodamā piebilde visas cerības aizslauka mēslainē turpat uz vietas. Jo, ja dzīvo augstāk par 2. stāvu, lifta mājā nav, bet 20 eiro budžetā neskaitās sīknauda, pretēji reklāmas aicinājumam, vari turpināt pīties ar savu atco elektrotehniku droši tālāk. Ar sapratni, ka Māra tiešām var justies kā nedaudz sodīta par savu dzīvokļa atrašanās vietu, Jana Vītoliņa, Alvis Balodis, 4. studija.